Skolēna sapnis ļauj apspiestajām prāta atskaņām izdzīvot fantāziju, kā arī glābi apziņu no domām, kas pēkšņi var izraisīt šoku. Pat dzīve tomēr nav roža dārs! Sveicināt skatītāji, klausītāji, es nevaru zināt, varbūt pat ostītāji. Šodien parunāsim par vienu Latvijas pilsoni. Vārdā Niks, uzvārdā Enziņš. Šim jaukajam pilsonim ir 21 gads. Ar ko tad ir slavens šis jaukais mierpilsonis? Tātad Niks Enziņš, plašāk pazīstams sabiedrībā kā piedūriena repa, izpildītājs, mūziķis. Man to nevajag, es neesmu tāds. Nu, ka tu drīz būs izputināts. Arī dažādu TV šovu zvaigzne. Viņš tur piedalījās dažādos randiņos, kur gāja viņam visādi, gāja šādi. Es salas tev noskurstīt. Labi. Es reiz prasīties. Man ļoti liels pulsu. Nē. Es tevi iesitīšu tūlīt. Gāja arī šādi. Viņš tur arī kaut ko... Šitā. Pataustīja. Es parasta meitnēm esmu randiņos. Es ar viņām dejoju tā erotiski. Ui, tu neesmu arī to rokiņš. Šis mums ir plašā spektra speciālists. Divreiz arī iepriekš sodīta persona. Nu, laikam iepriekš viņam jau ir paticies veikt dažāda veida krāpnieciskos darbus. Laikam kādu arī apšmaucis iespējams ir. Es nezinu, es tā tikai pieņemu presē un masu informācijas medijos es īsti neatradu, par ko šī persona iepriekš ir bijusi sodīta. Šobrīd šim cilvēciņam ir aizdomā turamās personas status pat divām epizodēm. Viens ir par viltu ziņu, tā kā rakstīšanu, veidošanu, publicēšanu. Un laikam tiesību sargājušajām institūcijām. Mērs bija pilns, kad viņš tā kā nolēma savos portālos publicēt ziņas, ka ir notikusi šausminoša katastrofa tirdzniecības centrā Alfa. Varbūt kāds arī uz tā uzķērās. Bet kur vispār visa šī sāls? Kur viss ir? Nu, es domāju, ka neviens jau šajos portālos, viltu ziņu portālos, kurus izveidojis šis pat iepriekš minētais Niks Enziņš, kā arī iepriekš bija arī Raspa Pomovs, vai kā tur Raivis kaut kāds, ar savu VIP klubs. Viņam arī bija viltu ziņas, vienkārši parasti, ja tu esi žurnālists, tu veic kaut kādu žurnālistisko darbu, izpēti, kaut kā apstrādā šos datus, mēģina atrast kaut kādas sakarības. Bet šeit, hei, nu prieškam to visu? Prieškam veikt kaut kādas intervijas? Prieškam kaut ko pētīt? Bliezīsim! Cik fantāzija atļauj, tik arī būs. Un tā arī darīja šis jaukais Niks. Labi, nerunāšu, neteikšu, nesaukšu viņu vairs par Niku, saukšu par Neidu. Dziesmas jau viņam ir interesantas. Skaties LV, pat viņam veselu sadaļu savā portālā atvēlēja, kur bija tā kā Skaties LV un neatceros, vai Slīpstrīta Neids, bet var uzspiest un tad tev parādās visi raksti par Neidu. Es nezinu, vai šī persona ir baigi populāra. Šādos tādos strīmos YouTube'ā viņš bija parādījies kā ziedotājs. Es nezinu, kā tur viss beidzās. Vai bija godprātīgi viņas ziedojis, vai arī pēc tam tā kā, nu, atsaucis šo ziedojumu. Nu, labi, siržu lauzējis. Vienu brīdi Skaties LV, viņi tur gan pozitīvi vai gan negatīvi aprunāja uz vēla paraušanu. Nezinu, vai tas viņam nāca par labu vai nē, bet, nu, internetā par viņu nepārāk labi vienmēr cilvēki ir atsaukušies. Nedaudz parunāšu, kā tad var nopelnīt ar šiem neīsto ziņu portāliem. Pavisam vienkārši, ar Google AdSense. Google parāda reklāmas tavos saitos, un par šīm reklāmām arī tu saņem zināmu samaksu. Starp citu, tantes runā, ka šī samaksa var būt pat 10 eiro par 1000 reklāmas ekspozīcijām.
Kas jau liekas diezgan pieklājīgi. Protams, neviens jau šajos saitos pats nepirks reklāmas, nu, kur sazinies ar pašu saita uzturētāju, un tu vienojies par kaut kādu, jo kāda jēga tur. Protams, ātri tās viltus ziņas tika atšifrētas, un, protams, cilvēki arī sāka vairīties no tiem portāliem. Bet tomēr vienmēr jau atradās kāds cilvēks, kurš tomēr iekrita uz šīm viltus ziņām, un tādējādi bija viņam arī zināma auditorija, kas skatījās, priecājās, varbūt bēdājās. Jo tur bija arī priecīgas ziņas, ka no 1. septembra katram skolēnam tāds pabalsts, ja viņš mācās, 300 eiro. Kas var būt labāks par to? Runājot par skolēniem. Neidam bija arī palīgi šajos saitos. Viena 30-gadīga persona un viena arī nepilngadīga persona, 15-gadīgs skolēns. Skolēnu beigās palaida mājās. Par parakstu, nezinu, par dzīves vietas nemainīšanu vai ko, vai neizbraukšanu no valsts. Tas tika mājās, neic gan tika izvests uz centrālu cietumu un tur tā teikt var nedaudz atpūsties. Pats interesantākais, kā tad noķēra Neidu? Iepriekš jau sākta, laikam, bija lietvedība par šo viņam ziņu portālu darbību, kā daudzas iestādes, kuru vārds figurēja šajos rakstos, nolēma tā kā tiesā iesniegt prasību pret šiem ziņu portāliem par neīstas informācijas sniegšanu. Taču policisti vēl nebija kaut kādā veidā atraduši, kur tad Neids dzīvo. Laikam jau policisti jau bija domājuši, ka jāķer tas Neids beidzot būs aiz, jūs saprotat, es kā. Tā arī viņi pēc tam arī darīja. Es nezinu, kā tur bija Neidam ar finansēm, pietika naudiņas vai nē, bet viņš bija izdomājis jaunu, interesantu naudas pelnīšanas schēmu. Tātad tirkoja mobīlos telefonus. Manuprāt, jau liekas, ka tā jau viņam kļūsi gandrīz vai kāda tāda kā dzīves sastāvdaļa. Kādu apšmaukt, kādu apkrāpt. Bet dzirdējāt izmeklētāji, kas skatās šo video, tas ir tikai mans viedoklis. Tas ir tikai mans, tas nav, tā kā es saku, tā ir. Tas ir mans viedoklis, es tā uzskatu. Nu, ko es domāju par visiem šiem viltus portāliem un visām šīm izdarībām? Nu, ziniet ko, jādzīvo godīgi. Nu, nevar jau tā, o, kaķītis atnāca, vai ne kaķīt? Nevar dzīvot diezgan tā apšaubāmi un šmaukt, ko vien var, un gan ar viltu ziņu portālu palīdzību, gan arī tāpat. Nu, jādzīvo tomēr godīgi, būtībā šādus viltu ziņu portālus nosodu, tādus nevajag, vajag būt labiem portāliem, interesantiem, precīziem. Nu, dimžēl, kārtīgs žurnālists. Ja viņš tiešām ir kārtīgs, viņam savā ziņā ir staigāšana pa naža asmeni. Bet, kuram tagad ir viegli? Redzēs, varbūt vēl sekošu līdzi visiem šiem notikumiem, kā tas viss izvērtīsies. Un tad jau redzēs, kā būs, kā Neids spēs vai nespēs. Kaķis grib, lai viņu paglauda. Neids spēs vai nespēs atspēkot viņam izteiktās apsūdzības. Nezinu, kā viņam izdosies, bet, varētu būt interesanti. Ar jums kopā Biedgars, milzonīgs paldies, ka skatījāties uz drīzu tikšanos! Tikšanos.